Tā pirmā pavāra grāmata no 18. gadsimta. Pirmā latviešu valodā izdotā pavāra grāmata, un to pirms 225 gadiem izdod Rubens mācītājs Kristofs Harders. Harders bija tas, kurš šo arī izglītojošo darbu darīja, jo nevienmēr muižu pavāres prata vācu valodu. Un nevienmēr viņa spēja izlasīt šos vācu pavāru grāmatas, un tad nu Harders saprata, ka kaut kas ir jādara lietas labā un savāca no labākajām franču un vācu receptūrām, apkopoja un izdeva grāmatā latviešu valodā, lai nebūtu mutiski jāstāsta, un it sevišķi, kad bija valodas barjeri, ka nevarēja saprasties muiškungs ar pavāru cilvēku virtuvē, tad bija grāmata, pēc kuras pavāram bija jāstrādā. Tas bija tas, ko muiškungs gribēja redzēt uz galda. Evija Nagla, kur pat ir profesionāla konditore, bija arī iniciatora, ka ar šo grāmatu būtu jāiepazīstina arī šodienas pavāri un arī ik viens interesants. Un par to, ka vairāk kā 200 gadus vecās recepts, jeb kā grāmatā teikts riktas, ir interesants arī šodien, pārliecināsimies arī šajā raidījumā. Bet vispirms neliels ieskats grāmatas atvēršanas svētkos. Šodien varam tikai iztēloties, kā toreiz pirms 200 gadiem ritēja dzīve muižā, kāda bija ikdiena, kā svinēja svētkus, bet par to, ko lika galdā, tagad ieskat dot tā pirmā pavāra grāmata no Vācis grāmatām pārtulkota. Es viņu dēvēju par bībeli virtuvē. Un tas ir notikums kulinārajā pasaulē profesionāļiem, šodien jaunajā ortografijas formātā. Visi mani kolēģi varēs latviešu valodā ļoti ērti lasīt šo grāmatu. Kāpēc šī grāmata šodien ir tik nozīmīga? Lai to izprast, tad ir jāatgriež vairāk kā 200 gadus senā vēsturē. Tolaik vēl Latvijas teritorijā nav pilnībā atcelta dzimbūšana. Rubens draudzē sāk kalpot Vācu izcelsmes mācītājs Kristofs Harders, kurš vēlas izglītot latviešu zemniekus un savā mācītāju muižā ierīko spiestuvi. Un latviešu valodā viņš izdod pat vairākas grāmatas un kalendārus. Šī grāmata ar savu valodu senajiem vārdiem var būt interesanti tik vienam, kur saista vēsturi. Bet, protams, vispirms jau tā ir pavāra grāmata, kur var atrast nevienu recepti, lai iepazītu, cik tolaik pārsteidzoši bagāti ir bijusi garšu pasauli. Grāmatā ir kopā 414 riktes, nevis receptes, bet riktes. Un tad, es domāju, sāksim ar pirmo nodaļu ar dažādām zupēm, kā ir teikts, un gatavosim vistas frikadeļu zupu, nedaudz citādākā vīzē, kā saka pavāra grāmata, un ar pildījumu. Tad pēc tam, protams, ir nāk otrais ēdiens, un ņemot vērā to, ka šeit mums apkārt arī Kocēnu novadā ir gan vēršu audzētāji, gan steiku skola, gan šī sadarbība ir vienmēr mums bijusi svarīga, un tad arī šoreiz izmantosim pat mūsu apkārt esošos produktus, tad vērsi no mazdzērvītēm un mēģināsim taisīt karbonāti tādās vīzē, kā tas ir rakstīts pavāra grāmatā ar kaperu zosti, un tad arī dārziņus arī tādā interesantā izpildījumā. Un tad ir arī, protams, bez saldām mēs nevaram iztikt, un tad ir melns maizes starte ar vārītu krēmu, arī nedaudz citādāk, kā mēs to parasti baudam šodien. Bet tas būs tieši tā, kā ir šajā te grāmatā? Precīzi. Pat cik ir jāgatavo zupa un otrais ēdiens un saldējs ēdiens, un mēģināsim tā salikt secīgi, lai viens otru nekavētu. Buljonu es esmu bijis tik čakla un izvārījusi. Tagad mēs ņemsim vistas filēju. Tā, šitas būs jau vistas. Tā jau ir izvārīta, ja? Tā ir izvārīta tikko no šī buljona. Un es neliku nekādas garšvielas, kā tikai sīpolu un nedaudz sāli, kā receptei paredzēts, jo visas garšas seleriju bunti ar zaļumiem, kā grāmatā receptē rakstīts, to mēs darīsim tagad, lai visiem viss ir skaidrs. Jā, vēlreiz varbūt skatītājiem atgādināsim, ka te viss top tieši tā, kā ir šajā pirmajā
pavāra grāmatā. Nu, precīzi, un ja kaut kur nav dotas mērvienības, jo šī grāmata ir īpaši arī to, ka varbūt daudz ir uz sajūtām arī. Ir gan rakstīts mērvienības un ir atšifrējums, cik tas ir mūsdienu mērvienībās, bet ir daudz, kas ir jāmēģina pašam pēc savas sajūtas arī pievienot. Gaļus sagriežam. Gaļas mašīna tajā laikam nav, lai samā. Tāpēc mēs mēģināsim griezt visu un darīt tā, kā bija senāk. Un jāpievieno ir maize, un te ir rakstīts tikai tās maizes, ko pieņemi tās šķiri uz pusi. To vienu pusi sarīvē tāpat sausu par rīvētu maizi, un otru pusi izmiekšē pienā. Nu, tad to arī droši vien, kad darīsim, un izspied atkal un sabēras. Un tad ņemi nu visu maizi kopā, no rīvētu un to miekšķētu, ņemi arī sešus pautus, kas ir olas, mums, sāli, rīvētas citronu mīzas, kardemonu, mušatemblūmu, kurš ir muskatrieksts, muskatrieksts ziedi, bet mēs ņemsim pašu muskatu un kapā visu kopā ar to gaļu, jo smalkāki, jo labāki. Kamēr ir sīksts paliek un velkās, jo citādi labprāt neturas kopā, kad top vārīts. Tā kā tā. Iespaidīsim tā, ka viņš pamirkst. Tagad pieliekam olas. Sāli, rīvētas citrona mizas. Paņemam muskatriekstu. Tieši tāpat arī tie rīvējam. Tagad rīvēs šitā. Kā vēlāk redzēsim, tad muskatrieksts klāt būs arī citu ēdienu receptēs. Tad un kapā visu kopā ar to gaļu, jo smalkāk, jo labāk, kamēr ir sīksts paliek un velkās. Nu, tad tur mēģināsim viņu. Samaisīt vispirms nedaudz šeit. Un tad liksim vēlreiz uz dēlīšu atpakaļ un mēģināsim viņu sakapāt. Tā mums vēl šis jāpieliek ir. Jāizspiež tā maize. Ja vien cik tās recepts esat pat izmēģinājusi? Uj, ļoti daudz nevar teikt, bet nu, kāds līdz 10 varētu būt, kad ir. Pieliekam pie buljona uz klātiņu, kā bija rakstīts, kad šos zaļumus. Lai vārās. Vēl buljonam klātnāk sagriezt selerijas sakne. Tā, tagad mēģināsim viņu sakapāt visu kopā, ka bijīgs un staipīgs paliekā mums top mācīts pēc grāmatas. Jo vienkāršāk būtu paņemt blenderi, gaļas mašīnu, bet nu, to nedarīsim principēc. Harders vairāk iesāka, viņš sāk Rubenē, viņš vairāk kā 40 gadus ir kalpojis gan kā mācītājs, gan arī kā šis gan grāmatu izdevējs pacēlās no Kenisberges uz Latviju. Viņš cik pēc var noprast, ka ļoti iemīļojas ir gan Latviju, gan latviešus. Un nevēlt viņš pievērsās tieši latviešu valodai, latviešu izdevēju darbībai, tieši latviešu valodā, nevis vācu valodā. Un arī pēc Muižkunga aiziešanas šo driķētavu pārcēlu uz Rubeni. Un tad viņu Harderu sauc arī par vietējo Stenderu, kad viņš šeit tieši Vidzemē tik nozīmīgs ar savu devumu ir bijis. Un gan izglītojošā ziņā, gan arī ko jaunu dodot, jo nav jau tikai pavāra grāmata, bet ir arī kalendārs, ir zemniekiem tieši ar dažādām prasmēm, pamācībām, kad sēt, kad stādīt, kā uzvesties. Tāpat arī matemātikas, aritmētikas grāmatas un daudz un dažādi izdevumi. Sameklēsim recepti atkal. 79. rikte. Tā, tad ņemam un taču saikam par karbonādi. Un jāsagatavo ir beice, jeb marināde. Mēs paņemam vīnetiķi nedaudz. Un par cik mēs tā īsti droši vien, ka nezinām, cik tas vīnetiķis tajā laikā bija spēcīgs vai ne, tad es nedaudz pieliekšu rožūdeni. Tamdēļ, ka grāmatā mēs visur redzam, ka lieto vai nu vīnetiķi, vai vīnu pašu, vai alu, vai rožu limonādi, vai rožu ūdeni, tad lai nedaudz varbūt viņu mīkstinātu un nu, padarītu maigāk, lai nav tik as, jo, manuprāt, mūsu garšām, tik etiķains, ka tīrā etiķi ir varbūt nedaudz paspēcīga un tad
mēģināsim pat drusiņ šeit varbūt paimprovizēt. Tad liekam iekšā iekš beici, kas taisīta no vīna etiķa smalki sakapātām sīpolēm, lorbēnu lapām. Tātad sīpolēm ir sīpols. Lauru lapas. Domāju, ka mums kaut kā divas arī pietiks uz katru gabalu pa vienai. Viņas arī gana spēcīgas. Nu, tā tad lasām tālāk. Sagrūstām nēģeļķenēm, tātad krustnagliņas sagrūstām. Kā bija krustnagliņas? Nēģeļķenes sagrūstām nēģeļķenēm. Tā, nēģeļķenes. Un sāls. Un pipars pieliksim. Šī būs tā beica. Lai druscītiņi, kamēr mēs klapējam gaļu, lai viņš nedaudz sadzīvojās, sadraudzējās. Šos nogrieztus gabalus sakuli plakanus. Pārklapē vēl ar naža muguru un nokašās muki tos asu ribus galus. Un tad nu, mēģināsim ar nāsi paklapēt, jo vai bija āmurs droši vien, bet ja rakstīts, ka naža galu, tad arī mēģināsim to darīt. Te jāatgādina, ka šoreiz kopā ar Evī Nagli izmēģinām 225 gadus sens recepts no pirmās latviešu valodā izdotās pavārgrāmatas. Nu, tad mēģināsim šo beici ierībēt gaļu, lai viņi iesavalkās. Tālāk top alus mīklu vēršu gaļas karbonādēm. Vispirms milti un olas. Pieņemsim kokmuižu šaus, jo pieņemsim, ka tajā laikā kokmuižu šaus jau bija jau pirms pavārgrāmatas latviešu valodā, tad mēs varam pieņemt, ka noteikti receptēs tik izmantots kokmuižu šaus. Tā kā pieliesim alu. Tālāk mīklai klāt nāk rauks. Evī, kur ir iepazinuši šīs pirmās pavārgrāmatas recepts, atzīst, ka produktu klāsts tolaik ir bijis visai bagāts. Skatoties pēc pavārgrāmatas, mēs redzam šīs sadaļas, tad ir vissākot no zupām līdz saldajam ēdienam, un ir gan zivis un līdakas, gan truši, un pat dūjas un baloži. Man pabrīnīja tas, ka kartupeļus es meklēju, un viena recepta atradās, kur ir zemes ābolu gatavošana. Mīkla mums ir sagatavota, to mēs noliksim, lai nedaudz siltā vietā parūkst. To mēs atstāsim šeit, paņemsim šo te malā. Šis ir noklārēts sviests, jo... Ko nozīmē noklārēts sviests? Noklārēts sviests, jo ļoti daudz, jā, ja jautāja par to, kas pārsteidz, tad varbūt tiešām šis tāds treknums, bagātīgums ēdienos. Jo šodien, ja mums vēl modē ir skatīt, ko mēs varētu tād, vairāk tikai dārziņas vai mazāk tauku, mazāk sāls, mazāk cukuru. Jā, pa sāls cukuru mēs nevaram pavārt grāmatā pārmest, ka tas būtu gana daudz, bet sviests un balta maize tiešām tur netrūkst. Un noklārēts sviests ir speciāli ir recepte, kad šo sviestu dzidrina. Kā vēlāk redzēsim, šis dzidrinātais sviests ēdienos būs visai bagātīgi. Zupa vārās vēl nedaudz selerijas ir jāpavāra, un tad, domāju, ka sāksim, varbūt gaļa vērsis marinējās, zupa vārās, frikadēls vilzenis arī gatavojās, vēl sadraudzējās visi produkti, ko mēs ar savietojām, un tad tagad ķersimies klāt pie saldā, pie kūkas, pie rupjas maizes tartes ar vārītu krēmu, un arī nedaudz citādāk, protams, kur arī neiztrūkst sviests. Visi 154, tātad melnas maizes tarte. Tātad mums ir jāņem pēc pilnas porcijas, mēs, protams, ņemsim mazāk, jo šodien mums tik daudz nevajag. Mēs paši, protams, sadalīt, paņemsim vai pusi vai pus mazāk, tad uz pilnu porciju ir 8 pautu un 10 pautu dzeltenumi. Tā kā mēs liekam gan olas, gan arī vēl papildus dzeltenumus un kuli ar stīvu rīksti, kamēr ir biezi paliek. Nu, mums tā stīvā rīksta šoreiz būs, jo tas un vēl ko parasti norāda, kad vienā virzienā. Tas tad saimniecēm ir bijis pavisam sarežģīti, ka nu, tā nevar kā mēs uz vienu pusi, uz otru pusi, bet ka tieši vienā virzienā ir jāpuļ visu laiku, kuču kā mums elektriskais miksers. Pieber pusmārciņu smalki rīvēta vai sagrūsta cukura un kuli atkal. Un tad pieņem vēl šokolādes,
vienu vērendeli mārciņu sagrūstu mandeļu, neģeļķē, nes, ko mēs iemācījāmies, jo, ka tās ir krustnegliņas, kanēli, kardamonu, mušatu, cik patīk. Mušats ir tieši ir muskatrieksts. Un maisam visu kopā. Un pēc tam vēl pievienosim tieši pašu rudzu maizi, lai mums tad arī attaisnotos, ka melnas maizes tarpe. Šajā biskvītā nav miltu, tātad olas, cukuru, šokolāde, mandeles un garšvielas. Tad mums atkal ir krustnegliņas neiztrūkstoši. Vai pie sāļa, vai pie salda, bet krustnegliņas. Un sevišķi Ziemassvēki, tam dēļ arī šo recepti. Mēs šodien varam pamēģināt. Kardemons. Biskvīta mīklai klāt nāk arī muskatrieksts un rudzu riju maize. Miltu nav, ir rudzu maize un mandeles, tikai to arī ir interesanti. Garšvielas. Nu, skatīsimies, kas mums sanāks. Nu, tad lejam. Tad liekam iekš krāsnes. Tā. Tad taisam durvis ciet. Un uzliekam kādas minūtes, aptuveni 15. Tā, gaidam, kad gatavs. Un ka mēs varētu pieķerties ātri, vēl arī uztaisīt krēmu. Krēma pavāra grāmatā ir gana daudz, un gan citronu, gan ar vīnu gatavoti, gan saldu krējumu, un ierastāki un mazāk ierasti. Bet mēs taisīsim vienkāršo krēmu ar nosaukumu krēmis. Un pārsvarā ir atkal kārtējo reizi ir sviests, mums neiztrūkstoši. Liekam iekš kastruli ar pusotru karoti skaistu miltu, lai sasilst, un tad nomaisi to labi. Tad arī sviests jāsamaisi ir ar miltiem un jāliek, lai sāk kust un sasilst. Tad jāpiemaisa atkal ir 10 vai 12 olu dzeltenumi, un ne visus uzreiz, bet pakāpeniski, pa pāriem vien. Un ņemi vēl klāt drusciņu sāls, cukuri, veselu kanēli un citronu mīzes un pēc noprašanas arī saldu krējumu. Šeit pasakam olu daudzumu, pasaka viltus, bet saldu krējumu pēc noprašanas, cik nu katram šķiet, ka tas ir tā. Var arī ņemt pusi krējuma, pusi pienu. Mums ir šodien Ziemassvēki, tad mēs ņemam visu saldu krējumu. Un nomaisi to uz uguni ar stīvu rīksti, ka nebūs saiet. Bet, kad tas vienāds, tumīgs un skaists paliek. Pieliksim citronu miziņas. Krēms mums ir sabiezējis. Redzam, tāds jau gan atzisīs paliks vēl tumīgāks. Izņemsim ārā mūsu brīnumu. Liksim te paciest. Pie vērša noteikti vai kaut ko no dārzeņu puses arī, un tad sagatavosim dārzeņus pēc vienas riktes, kur ir ar nosaukumu gemīze no rāciņiem vai burkāniem. Mēs paņemsim burkānus un rāciņu vietā paņemsim kāli, jo tas pats nav, bet kā mēs kāls ar savvaļas kāpostiem sakrustojoties ir izveidojies rāciņas, tad kaut kas uz to pusi ir, tad izmantosim kāli, burkānus. Un veidosim šo vienkāršu ēdienu, kā šeit ir rakstīts vienkārši, bet ļoti labs un paredzēts arī ir tieši pie karbonādes pasniegt kopā. Un vispirms tad ir jāsarīvē veselu burkānu jānovāra, ko mēs esam izdarījuši jau atzisuši arī viņi ir. Tad sarīvē tos smalki uz rīvēm, ņemi tos nu iekš kastruli ar gabalu atkal sviesta, kas iekš miltiem apvārtīts ar saldu krējumu, sāli, muskatenblūmu un drustiņu pipara un maisi to uz uguni. Tā kā liekam uz karsta splīca un savāram visu kopā. Tālāk ar šo sacepumu tiek pildīt kāļu un turpat uz panas cepsies arī dārzeņi. Tos apber ar saberstu baltmaizi un atkal neiztrūkstoši ir muskatrieksts un arī sviests. Saberstu baltmaizi, kā rīvēta, jo vēl arī zupās ļoti daudzās un arī receptēs ir uz restēm ceptas maizes, baltmaize, cepta baltmaize, un tad ir daļa vai liek tādu pašu maizes riciņu zem zupas, vai tādu pašu maizes riciņu liek bļodā un lej zupu virsū, vai atkal ir grauzdiņos sagrauzdēt, vai šādā veidā rīvmaizē pievienots klāt, jo baltas maizes un sviests šajā pavāra grāmatā ir ļoti daudz. Bet tagad kārt vistas zupai un kā viena no garšvielām, tai klāt nāk arī sakapāts ingvers.
kā arī, lai zupu ietumētu, arī miltu un, protams, sviests. Tas tā saudzīgi, daudz neliksim, pieliksim karotī. Tālāk jau seko viss gaļas frikadeles. Savārās. Mums ir samarinējies vērsis. Lasīsim tālāk, kas mums jādara ir ar šo vērša karbonādi. Mums tās ir jānožāvē labi un jānocap iekš noklārēta sviesta. Kad sviests jau ir karsts, tad iemērcē tās to karbonādi iekš to mīklu vienu pēc otras, cik uzreiz iekš pannas saiet un tā nocepi tās, kamēr viss pagalam. Bet tas vēl nav viss. Mīklā ceptai vieršu gaļas karbonādei klāt vēl arī kaperu mērce. Atkal ir jāņem izmazgāts sviests, trīs olas dzeltenumi un puskarota miltu, drusciņu sagrūstu mušatenblumu, maz drusciņu citronu mizas un lorbēnu lapas. Lorbēru lapas to visu samīci kopā iekš kastrules, tad piemaisi kādi pāris karošu kaperu un nomaisi to ar labu klāru spēcīgu gaļas zupi vai ar vīnu un ūdeni, ka paliek tumīgu zosti un dari to vēl gardu ar cukuri to. Un tad padodot karbonādes gabalu vai krūšu gabalu, tad šo liek apakšā zem paša gaļas gabalu. Zupai mums ir atšāvusies jau 10 minūtes vismaz. Un, lai pasniegtu zupu, mums vēl ir jāsagatavo zaļumi pētersīļi. Nedaudz karstā sviestā jāapgrilē un kā grāmatā ir rakstīts, kamēr lapas sāk čokuroties. Un tad tāds kraukšķīgus pētersīļu lapiņus pasniegsim pie zupas klāt. Jābūt lapiņām ir ļoti sausā, nedaudz šādā veidā apgrauzdēsim un atkal sviestā, kā jau pavāra grāmatā. Un no jau 225 gadu seno recepšu ēdienu ir galdā, bet Evija ir sagādājis vēl kādu pārsteigumu, un tie ir galda dekori. Tajā laikā muižās ne uz viena galda dekori nav bijuši mākslīgi, bet tie, kas ir likts uz galda, tas viss ir bijis ēdams. Un tad tas bija tāds izaicinājums, ja mums šobrīd un šodien ir jāgatavo un ir atkal Ziemassvēki, tad gribas kaut ko īpašāku, kaut ko citādāku. Tad ķērāmies klāt un mēģinājām, ko tad mēs varam ēdam uz galda kā dekors sagatavot. Un tad šeit mēs centāmies, kad ir Ziemassvēki, tātad rotājumi, eglīšu mantiņas no šokolādes. Un, protams, plastikas rozes arī ir veidotas ar roku un no šokolādes plastikas pārveido nedaudz šokolādi. Un no viņas var dabūt visādas brīnumas. Bet savukārt rupmaizes biskvīts ir pārtaps. Pirmajā pavāra grāmatā. No jauna izdot šo pirms vairāk kā 200 gadiem tapušo pirmo latviešu pavāra grāmatu, rosinājis gan vēlmi saglabāt šo vēstures liecību, gan arī mudināt savu novadu uzņēmējus to likt lietā. Uzņēmējiem, manuprāt, šī ir lieliska iespēja, kā sevi parādīt un ieviest savā uzņēmumā kaut ko jaunu. Es tieši domāju par ēdināšanas uzņēmējiem, varbūt viesmīlības servisa, jo šis ir tas, kas pieder Rubenei, pieder Kocēnu novadam, un kurš tad vēl, ja ne mēs paši, un piedāvāt viesiem baudīt no 1795. gadā izdotas pavāra grāmatas, parādīt tā laika tradīcijas un arī tādu pavāra mākslas, varbūt specifiku, kur ir bijusi tajā laikā, un kāpēc mums arī šodien kaut ko varbūt no tā paņemt. Un mēs ļoti ceram, jā, kad uzņēmēji ieinteresēsies un ar šo arī vairāk strādās. Pašiem mums jāprot ir to arī paņemt, to vērtīgāko no tā un to arī izmantot šodienā.